tas, kādu algu saņems pedagogi, būs zināms 1. Septembra beigās. Talsu novada skolu pārstāvji atzīst, ka beidzot ir daļēji skaidrība par to, kā algas tiks aprēķinātas. Lai gan pedagoga atalgojums paliks tāds pats vai palielināsies, direktora atalgojuma nodrošināšanai tika atrasts finansējums Talsu novada budžetā. Aptaujājot Talsu novada mazo skolu pārstāvis, tika secināts, ka pedagogu algas šajā mācību gadā salīdzinot ar iepriekšējo samazinātas netiks. Tas, kādu algu saņems katrs pedagogs, būs atkarīgs no slodzes. Jaunais pedagogu algu aprēķināšanas modelis ir daļēji skaidrs. Nu, es vērtēju to ne pozitīvu, ne negatīvu, jo patreiz tas viss ir tādā lielā hausā. Bet es uzskatu, ka jaunais pedagogu modelis viesīs cerības visiem skolotājiem arī turpmāk. Salīdzinājumā ar pagājušo gadu mūsu skolā skolēnu skaits ir samazinājies, bet pedagoga algas jeb atalgojums nav mainījies. Un tādēļ es uzskatu, ka tas ir pozitīvi. Kā tas ir, ka nav mainījies? Tas ir tādēļ, ka mēs varam samaksāt par dažādiem pienākumiem, kas varbūt pagājušā gadā nu, tā kā netika samaksāts. Un līdz ar to nu, tādēļ arī nav mainījies. Viņš ir pozitīvā gaisotnē mums. Viss. Kas man ļoti nepatīk, ir tas, ka skolotāja algas ir ļoti atkarīgas no bērnu skaita. Man pat šķiet, ka vairāk nekā tas bija iepriekš, jo pat viena bērna atnākšana vai aiziešana maina kopējo summu, ko saņem skola. Bet neatkarīgi no tā, vai klasē ir 15 vai 16 skolēni, skolotājiem ir jānovada stunda, tā ir jāsagatavo. Ir konsultācijas jāsniedz skolēniem, bet tas noteikti ietekmēs atalgojumu. Vērtēju varbūt pozitīvi, ja tajā pašā laikā mēs saprotam, ka sistēma beidzot ir, nu, ir skaidrs nosacījumi, ir skaidrs naudas, kas nonāk līdz skolēm, līdz novadam. Bet nu, tajā pašā laikā saprotam arī to, ka naudas nepaliek vairāk, nauda paliek tikpat, varbūt drusciņi vairāk šajā gadījumā mēs esam liela skola, un reāli arī tās naudas ir drusciņi vairāk, bet kad varētu teikt, kad ir ļoti daudz, tā mēs nevarētu teikt. Un mēs arī nevaram arī šobrīd, nu Talsu novada kontekstā, mēs nevaram arī pateikt, ka mēs esam ļoti liela skola. Skolā mācās 605 skolēni, un attiecīgi vēl filiālē 65 skolēni. Un reāli, nu, pašreiz veidojot arī tarifikāciju, skatoties, kāds atalgojums būtu konkrēti skolotājiem, tad viņš varētu būt iepriekšējā gada līmenī un drusciņ varbūt lielāks. Esot ļoti labi, ka ir pieņemts jaunais pedagoga atalgojuma modelis, jo tas vieš skaidrību, bet jaunie ministru kabineta noteikumi paredz, ka skolu vadītāju alga tiek aprēķināta 12% apmērā no mācību procesam atvēlētās naudas, nevis kā iepriekš 12% no kopīgās mērdotācijas. Un līdz ar to šis te, nu, procentuālais apjoms vadībai ir tā kā samazinājies, un tas savā ziņā rada situāciju, ka mazās skolas nevar paši pa sevīm pilnībā būt nodrošināts ar kaut to ar pilnu direktora amata likmi, slodzi. Pedagoga atalgojumos tad šobrīd ministra kabineta noteikumi paredz, ka mēs varam pārdalīt finansējumu novada ietvaros tad starp skolām, tad droši vien no tām bagātīgākajām ar skolēniem līdz ar to varam pārdalīt uz šīm te lauku skolām, kas mūsu novadā, nu, būtībā viņas ir. Un faktiski, nu, tur šis te finansējums pašiem, nu, īsti līdz galam nesanāk. Un labi, ka šobrīd varam arī pārdalīt valsts mēdotācijas līdzekļus. Lai nodrošinātu pilnu direktoru atalgojumu visās skolās, Talsu novada izglītības pārvalde vērsās pēc palīdzības pašvaldībā, bet nākotnē budžets būtu jāplāno, lai šāda situācija nerastos un visu skolu direktori saņemtu atbilstošu atalgojumu. Savukārt turpmāk pedagoga darba slodzi aprēķinās par 30 stundām 680 eiro apmērā. Ministri, spēlējoties ar skaitļiem, ļoti veiksmīgi paspēlējās arī ar mums. Jā, mass medijos mēs dzirdam, kad skolotājs saņems 680 eiro par likmi, tad iepriekšējā likme bija 21 stunda par likmi. Attiecīgi 21 mācības stundu skolotājiem varēdzēja novadīt, lai viņš saņemtu 420 eiro.
Tagad, lai saņemtu 680 eiro, viņam ir nepieciešams novadīt 30 stundas. Tātad likme ir arī paaugstināta, līdz ar to naudas daudzums nav tā, ka 680 atņemam 420, un te jūs skolotāji pat 21 stundu saņemat gandrīz 200 eiro vairāk. Tādas situācijas nav un naudas nav vairāk. Bet, principā, masmedijos tas pasniegts ir tā, arī izglītības ministrs, viņš ļoti veiksmīgi spēlējās ar skaitļiem, un gala rezultātā mēs strādājam ar to, ar tiem skaitļiem, kurus mums iedod ministrija. Lai gan ministru kabineta noteikumi ir un var tikt rēķinātas konkrētas summas pedagogu algām, tā summa, kas tiks piešķirta Talsu novadam, būs zinām 1. septembra beigās. Baiba Demberga, Terēze Matisoni, Talsu televīzija.